lūdzu visi vakcinēties, tas ir solidaritātes jautājums. Tātad vīrus nevar izplatīties starp vakcinētiem cilvēkiem. Labi, vienīgais reiz, kā mēs vispār tiksim pār šai pandēmijai, ir, ja mums lielākā daļa cilvēki būs vakcinējušies. Viņi nevar iet uz darbu, ja viņi nav vakcinēti, jo viņi vienkārši apdraud citus cilvēkus. Atrast veidu, kā vēl savakcinēt vismaz 50-60 tūkstošus. Bet tas, ko mēs ieviesam ar šo saucamo zaļo režīmu, tā pamatdoma bija, ka principā iet uz jebkuru veikalu, nu, kur pulcējās vajadzētu šādu certifikātu, lai veicinātu to, ka cilvēki aiziet vakcinēties, jo tas jau tas pamats. Nav bijis, lai ierobežot jebko, tas ir bijis, lai veicinātu cilvēku tieksmi vakcinēties. Saslimstība, kā mēs zinām, ir maz atkarīga no tā, vai ir vai nav vakcinēts. Vieglāk slimības gaita, īpaši vieglāk tā ir nevakcinētiem, tātad cilvēki.